Labrīt un sveicu jūs Trešdienas rītā. Mēs turpinām Jāņa evaņģēlijas 6. nodaļu. Šodien no 18. panta. Stipram vējam pūšot jūrā sacēlās vilņi. Aizīrušies 25 vai 30 stādījus mācekļi redzēja Jēzu pa jūras virs staigājumu un tuvojamies laivai, un viņi izbijus. Bet viņš tiem teica, es tas esmu, nebīstieties. Tie gribēja viņu uzņemt laivā, un laiva jau tūdaļ bija pie krasta, kur tie devās. Mācekļi bija ceļā, viņi bija varbūt vidū, kad sacēlās liels vējš, un tas bieži notika uz šo jūru, ka pēkšņi varēja izmainīties laiks, un viņiem grūti gāja, viņi netiek uz priekšu, viņi airē, bet nekas daudz nenotiek, un pēkšņi viņi redz, Jēzus nāk viņiem pretīm, staigādams par ūdeni. Mēs zinām no citiem evaņģēlijiem, ka viņi arī bija pārbijušies un domāja, ka tas kaut kāds spoks. Jānis mums vienkārši teica, ka viņi izbijas, un Jēzus sacīja, es tas esmu, nebīstieties. Un tie gribēja viņu uzņemt laivā, un laiva pēkšņi atradās pie krasta, kur viņi devās. Dzīve ir mazliet kā šī jūra, ka vienu momentu visi gludi, visi patīkami, visi iet labi, viegli, un pēkšņi saceļās vējš un vētras un vilņi, un mēs nekur netiekam, un mūs pārņem bailes. Un tad pēkšņi mēs redzam, Jēzus nāk, staigādams par ūdeni. Viņš nāk pa virsmu. Nebīstieties. Es tas esmu. Kas par brīnišķīgiem vārdiem? Nebīstieties. Cik bieži mēs sastopam šo Dievu vārdā? Dievs ienāk situācijā, nebīsties. Iesaist grāmatā, nebīsties, jo es esmu ar tevi. Neatkāpies, es esmu tavs Dievs. Es tevi stiprinu. Es tevi uzturu savu taisnības labo roku. Nebīsties. Es tevi saucu savā vārdā. Tu esi mans. Kad viņi uzņēma Jēzu laivā, viņi jau bija pie krasta. Kad Jēzus ienāk mūsu situācijā, mēs paļaujamies uz viņu, lietas tiek atrisinātas. Nebīsties. Es tas esmu. Kungs, tik pateicīgi mēs esam par tavu vārdu. Tik pateicīgi mēs esam par tevi, par tavu klātbūtni. Un ka vienalga, cik lielas vētras, cik daudz ūdeņa gāžās mums virsū. Mēs varam pacelt acis un redzēt, ka tu tur esi. Staigādams par ūdens virsmu. Sacīdams, nebīstieties. Es tas esmu. Kungs, ir tik daudz lietas, kas mūs satrauc. Un tu vienmēr tur esi. Paldies par to. Paldies, ka tu mūs neatstāji, tu mūs nepamet. Paldies, ka tu mūs tik ļoti mīlē. Palīdz mums ticībā to pieņemt un saprast un satvert. Un tiešām nebaidīties. Zinādam, ka tu esi ar mums. Tu esi par mums. Tu esi mūsu labais gans. Un neviens nevar izraut mūs no tavam rokam. Nevienmēr mēs to tā redzam, bet mēs ticībā to apliecinam. Paldies par jaunu dienu. Paldies par tavu lielo mīlestību un žēlistību. Paldies, kungs, ka tu esi ar mums ikdienas līdz pasaules galam. Paldies, kungs, Jēzus, ka tu izlai savus asins pie krusta, lai mūs šķīstītu no grēka, lai mazgātu mūs tīrus, lai mēs varētu būt Dieva bērni. Piedod mums mūsu daudzos grēkus un šķīsti mūs no jauna.
Mēs atzīstam, kungs, ka mēs pārāk bieži padodamies. Stiprini mūs ar savu garu. Debes Tēvs, mēs aizlūdzam par šo pasauli. Mēs aizlūdzam par mūsu zemi un tās valdību. Mēs aizlūdzam par Ukrainu. Mēs aizlūdzam, kungs, par tuvajiem austrumiem, kur vēl ar vienu nemieru plosas. Mīļais debes Tēvs, esi žēlīgs. Paldies, ka šeit mums nav paliekamās pilsētas, bet nākamo mēs meklējam. Paldies, ka mēs zinām, ka labākais vēl priekšā stāv. Paldies, ka tu mūs iedrošini. Un es lūdzu, kungs, lai šie tavu vārdi stiprina un mierina daudz. Mēs aizlūdzam par slimājiem un vientuļiem, nabagiem un bārenīšiem, atraitniem, atstumtiem, aizmirstiem. Bet visvairāk mēs aizlūdzam par pazudušiem un lūdzam, lai šodien daudz pie tevis atgrieztos. Mēs lūdzam katrs par sevi, lai tu ņem mūs pie rokas, lai tu mūs vadi. Un, kungs, palīdz, lai mēs ar savu dzīvi atspogļot tavu mīlestību visur un vienmēr. Es aizlūdzu par katru klausītāju, es pateicos par viņiem. Un kopā mēs lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds. Lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie, lai Dieva miers ir jums, Dievs ir jums līdz atkal tiksimies. Dieva palīga, es ceru, ka tas būs atkal rītdien.